Jā, noteikti mēs redzam šīs iespējas, un es pilnīgi piekrītu arī šodien paustajam viedoklim konkurence banku sektorā nav pietiekama, peļņas ir augstas, procentu likmes augstas, komisijas augstas, un tā ir perfekta iespēja jaunam tirgus spēlētājiem šajā konkurences cīņā iesaistīties, un tas ir tas, ko mēs esam iecerējuši darīt. Jūs jautājāt par izmaksām, tad pēdējie mūsu publiskie dati ir pusgada rezultāti, tad no tiem varēja redzēt, ka mēs bankas bijām tajā brīdī ieguldījuši nedaudz uz 7 miljoniem eiro, kas, protams, ir milzīga naudas summa no vienas puses, no otras puses. Mēs runājam par vairāk kā 500 miljards gadā pelnošu industriju, un respektīvi, lai startētu šādā tirgū, tā ir salīdzinoša zema ieejas biļete. Ja mēs salīdzinām ar situāciju, kad mēs uzsākām savu darbību Persijas pārvaldes tirgū, tad patiesībā riski mums bija daudz lielāki. Mēs sākām nenokā, un investīcijas līdz šim brīdim klientu piesaistē un citas investīcijas, kad mēs esam sākuši pelnīt arī pēc klientu piesaistes, ir bijušas kaut kur salīdzināmas, bet pensiju pārvaldes biznesa ir 10 vai pat 20 reizes mazāk pelnošs nekā banku sektors.